Lai riktīgi forši iemācītos spēlēt ģitāru, mums ir svarīgi saskaņot kreisās rokas darbību ar labās rokas darbību. Tātad roku koordinācija. Iemācīsimies vēl dažus vingrinājumus. Sāksim ar to, ka iemācīsimies nospēlēt uz ģitāras mi minoru gammu. Un mi minoru gamma ir ļoti līdzīga lā minoru gammai, tikai mēs to spēlēsim uz 6., 5. un 4. stīgas. Tātad sāksim uz 6. Šī ir mūsu nots mi, fa diez, sol, lā, si, do, re un visu beidzot mi. Nākamais uzdevums ir apvienot šo te gammu ar labās rokas vingrinājumiem, kurus mēs apguvām iepriekš. Tātad mēs spēlējām sākumā basa stīgu, un pēc tam mēs spēlējām brīvis 1., 2. un 3. stīgu. Šādi te nots mi, si, sol. Ar kreiso roku mēs iesim uz augšu pa mi minoru gammu, un tas skanēs šādi. Kad esam tikuši līdz augšējai notī mi, spēlēsim tieši to pašu, tikai pretējā virsienā. Tad sāksim ar augstāko noti un beigsim ar zemāko noti. Nākamais uzdevums būs nospēlēt katru stīgu atsevišķi. P, I, M, A pirkstu. Tātad sāksim ar P, I, M, A. 6. stīgu, 3., 2. un 1. stīgu. Un ar kreiso roku tieši tāpatās kā iepriekš iesim virzienā uz augšu. Un tieši tas pats virsienā uz leju.
Kā dzirdējāt, man arī bija viena netīra nots, arī pieredzējuši mūziķi reizēm kļūdās. P, A, I, M. Ķersimies tālāk pie 3 ceturdaļām, tātad valsītes. Mēs tad nospēlēsim vienreiz basu stīgu ar P pirkstu, un pēc tam 2 reizes pēc kārtas mi, si, sol stīgas. Nākamais uzdevums P, I un pēc tam MA, abi 2 reizē. Nākamais būs P, A un pēc tam IM, abi 2 reizē. Iesim tālāk 6 astotdaļām, tātad P, I, E,
Šis uzdevums ir pierakstīts 8 daļās, tātad varam pamēģināt pat vēl ātrāk, bet svarīgi pirms mēs kāpinam tempu ir tā labi kārtīgi patrenēties spēlēt lēni, un kad mums sanāk tīri, skaisti, bez aizķeršanās lēnā tempā, tikai tāda lēnā garā kāpinam tempu. Nu, un visbeidzot, P-A-M-I-M-A. Bet atceramies, trenēties spēlēt lēni, jo tieši lēna spēlēšana ir īsākais ceļš uz perfektu, tīru un pilnīgu ģitāru spēles tehniku. Ja mēs trenēsimies spēlēt lēni, tad pēc pāris mēnešiem vai pat gadiem vienkārši viss, ko mēs spēlēsim, skanēs foršāk. Spēlēt gammas ir svarīgi, jo tieši spēlējot gammas mēs varam apgūt perfektu, tīru un tādu riktīgi foršu spēles tehniku, bet tajā pašā laikā, gamma pat pa sevi vēl gluži neskan kā mūzika. Līdz to nākamais uzdevums būs paņemt jebkuru no šiem te uzdevumiem, kurus mēs tikko iemācījāmies, un pamēģināt paspēlēt šīs te basa notis, šīs te mi minora gammas notis jauktā secībā. Un ticiet man, vienalga kādā secībā mēs viņus spēlēsim, viņas skanēs forši. Pamēģināsim pirmo uzdevumu, piemēram. Es kodvārds spēlēšu uz labu laimi. Pamēģināsim ar otro. Pamēģināsim tieši to pašu trešo. Ar ceturto. Mēs tagad apvienojām 4. un 5. kopā. Un tieši tas pats arī attiecās uz vingrinājumiem, ar kuriem mēs spēlējam valsīti. Un varbūt tas skan nedaudz skumīgi, ja mēs gribam nedaudz tādu varbūt tās gaišākas toņas piedot šim te visam. Vienkārši sāksim nevis ar
noti mi, bet sāksim ar noti sol, un tad tas skanēs pēc sol mažora viss. Un tieši tāpatās arī ar 6 astotdaļu piemēriem, kurus mēs spēlējām. Līdz to nākamais uzdevums ir, jums ir jāsakomponē pašiem savējie uzdevumi, izmantojot šos te, labās rokas spēles paņēmienus un mi minoru gammu. Atrodiet tādu nošu secību, kas jūs prasa skan visforšāk, un tādā veidā jūs sāksiet komponēt. Un mums arī nav dzelžēni jāpieturās pie labās rokas vingrinājumiem. Mēs varam arī pamainīt to, ko mēs darām ar labo roku. Iemācīsimies šādu te vingrinājumu. Tas ir tas, kas man sakomponējās, izmantojot un apvienojot kopā šos te visus vingrinājumus. Varbūt tās pamanījāt, ka šajā te daļā taksmērs arī pamainās. Tas sanāk ir 7 astotdaļas laikam, vai ne? 1 un 2 un 3 un 1 un 3 un 4 un... Jā, tas sanāk, 7 ceturdaļas. Tad pamēģinam nospēlēt šo te uzdevumu lēnā garā.
Atceramies, sākumā iemācāmies nospēlēt ideāli lēnā tempā, un pēc tam ideālā variantā ar metronomu varam sākt kāpināt tempu.